Zosis Gargalas. Reiz dzīvoja vecītis un vecinīte. Viņiem bija meita un mazs dēlēns. Meitiņ, māte sacīja, mēs iesim uz lauku strādāt, bet tu uzraugi brālīti. Nē, ārā no pagalma. Klausi, mēs tev nopirksim lakatiņu. Tēvs un māte aizgāja, bet meita aizmirsa, kas viņai bija pieteikts. Nosēdināja brālīti zālītē pie loga, pati izskrēja ārā no pagalma, skraidelēja, rotaļājās. Atlidoja zosis Gargalas, paķēra puisēnu un aiznesa uz spārniem. Atgriezās meitēns un skatās, nav brālīša. Skaļi iesaucās, metās meklēt gan šur, gan tur, kā nav, tā nav. Viņa sauca brālīti, lēj asaras, gauži vaimanāja un draudēja, ka viņaņš dabūs no tēva un mātes, bet brālītis neatsaucās. Viņa izskrēja klejā laukā un to vien pamanīja, ka tālumā aiz tumšā meža pazibu zosis Gargalas. Nu viņa saprata, ka tās aiznesušas viņas brālīti. Zosim Gargalām jau sen bija slikta slava. Tās reizi pa reizei nolaupīja un aiznesa mazus bērnus. Meitēns metās tās panākt. Skrēja, skrēja, kamēr ieraudzīja, stāv krāsns. Krāsns, krāsns, pasaki, kur paizlaidās zosis Gargalas? Krāsns atbildēja, nogaršo manu rausi, tad pateikšu. I nedomāju ēst rudzu rausi. Pie mana tētiņa pat kviešu raušus nelabprāt ēt. Krāsns nebildi ne vārda. Meitenes skrēja tālāk, skatās stāv mežābele. Ābelīt, ābelīt, pasaki, kur paizlaidās zosis Gargalas? Nogaršo manu meženīti, tad pateikšu. Pie mana tētiņa pat dārza ābolus nelabprāt ēt. Mežābele neteica ne vārda. Meitenes skrēja tālāk, skatās. Tek piena upe ķīseļa krastos. Piena upīte, ķīseļa krasti, pasakiet, kur paizlaidās zosis. Nogaršo manu paplāno ķīselīti ar pienu, tad pateikšu. Pie mana tētiņa pat putu krējumu nelabprāt ēd. Tā viņa ilgi skrēja pa laukiem, pa mežiem. Dienas liecās pret vakaru. Neko darīt, jāiet uz mājām. Pēkšņi redz. Stāv būdiņa uz vistas kājām ar vienu lodziņu un griežas apkārt. Būdiņā veca ragana, vērpj kodaļu, bet uz soliņa sēd brālītis un spēlējas ar sudra bāpolīšiem. Meitenes iegāja būdiņā. Labdien, vecmāmuļ! Sveicināta mātes meiti, kā labnāci šurp! Gāju pa sūnām, gāju pa purviem, kleitas lapja, nāc apsildīties. Pagaidām atsēdies un pavērp kodeļu. Ragana iedeva tai vārpstiņu, bet pati izgāja. Meitenes vērbi, te pēkšņi no krāsnes apakšas izskrien pelīt un saka. Mātes meit, ej, mātes meit, iedod man putriņu, es tev kaut ko pateikšu. Meitenes iedeva tai putru. Pelīte sacīja. Ragana aizgāja pirti kurināt. Viņa tevi nomazgās, nopērs, tad iegrūdīs krāsnī, izceps un apēdīs. Pati uz taviem kauliņiem vēl palidināsies. Meitene sēž nedzīvs nemīris, lēj asaras, bet pelīte atkal saka. Nekavējies, ņem brālīti un bēc, tikmēr pavērpšu tavā vietā. Meitenes paķēra brālīti un metās prom, bet ragana piepēja lodziņu un jautā. Mātes meit, vai tu vēl vērp? Pelīte šajā atbild. Vērpju, vecmāmuļu, vērpju. Ragana bija pirti, kuri iekurinājusi un ienāca būdiņā. Tur neviena nav. Ragana sāka kliekt. Zosis Gargalas, lidojiet ātrāk, dzenieties pakaļ. Māsa aiznesusi brālīti. Māsa aizskrēja ar brālīti līdz piena upei. Skatās, lido zosis Gargalas. Upīt, māmulīt, paslēp mani. Nogaršo vispirms manu paplāno ķīselīti. Meitenes paēda un vēl paldies pateica. Upes žigli paslēpa viņu zem ķīseļa krasta.
Zosis gārglas to nepamanīja un aizlidoja garām. Meitenes ar brālīti skrēja atkal tālāk, bet Zosis gārglas atgriezās, lidotiem abiem pretī, tūdeļ ieraudzīs, ko darīt, tavu bēdu. Skatās tev mežābele, mežābelīt, māmulīt, paslēp mani, nogaršo vispirms manu mežanīti. Meitenes ātri jo ātri apēd dābolu un vēl pasacīja paldies. Mežābele aizsadz viņu ar zariem un aizklāja ar lapām. Zosis gārglas to nepamanīja un aizlidoja garām. Meitenes skrēja, skrien nav vairs tālu, ko skriet. Nu Zosis gārglas pamanīja viņus un sāka gāgināt. Viņas metās māsai virsū, sitā ar spārniem, tā vien raug izraus brālīti no rokām. Aizskrēja meitenes līdz krāsnī. Krāsniņ, māmuliņ, paslēp mani. Nogaršo vispirms manu rudzu rausi. Meitenes ātri rausi mutē, bet pati ar brālīti krāsnī un paslēpjas krāsnas mutē. Zosis gārglas lidoja, paklaigāja, un tā arī neko nepamanījušas aizlaidās atpakaļ pie raganas. Meitenes vēl pasacīja krāsnī paldies, un kopā ar brālīti atgriezās mājās. Drīz arī tēvs ar māti pārnāca mājās.